Ik rudenī esam pieraduši, ka lapas ir jāsagrābj, taču, kā izrādās, tādā veidā dabai nodaram tikai kaitējumu. Daba to noteikti nav vajadzīgs. Cita lieta ir cilvēks. Ja? Cilvēkam nu, ir tāda no nu, ārzemju pieredzes uz šobrīd varētu teikt saskatījušies, ka viss ir gluts un nolaizīts. Dabai ir paredzēts, ka tas, ko koks ir sastrādājis vasaras laikā, respektīvi lapas, kuras rudenī nokrīt. Ja? Tās turpat koka apkārtnē, kā mēs to arī šeit redzam. Mm? Ja? Laika gaitā kļūst pašam kokam par barību. Tikko tu atņem kokam to barību, ko viņš ir iecerējis sev nākošajam gadam ja? Vai turpmākajiem gadiem, tad būtu liederīgi šos te zālienus un šīs te vietas nu, papildus mēslot. Ja tomēr ir vēlme lapas sagrābt, tad tās nav ieteicams dedzināt, jo tādējādi tiekot iznīcinātas dārzam nepieciešamās organiskās vielas. Pietam lielākajā daļā pašvaldību bioloģiskos atkritumus dedzināt ir aizliegts. Tāpēc tā jāstiek iedzīvotājiem nodrošināta savākto lapu izvešana bez maksas. Taču, ja arī tādas iespējas nav, tās varot sasmalcināt ar zāles pļāvēju. Lapas pēdējo reizi, tā, kad daudz maz ir jau, ja, pārbrauc ar zāliena pļāvēju. Ja, tad sasmalcinās, viņam ir labāk sadalīties. Un tās cietās lapas, kas ir ozolu lapas, arī kļavu lapas, kuras lēnāk sadalās pēc nokrišanas, ja tā ir mazāk uzkrītoša vieta, apsmidzina ar karbamīda šķīdumu. Tas palīdz lapām sadalīties. Ja negribas, lai lapas ir visapkārt, tad varam sabērt tieši apkārt stumbram vainaga projekcijas lielumā. Un tad labi būs abiem, gan dabai, gan cilvēkam. Šķiet, kā agrāk diskusijas par lapu grābšanu nebija, un šis jautājums aktuāls palicis vien pēdējos gados saistībā ar cilvēku pastiprināto vēlmi dzīvot dabai draudzīgāk. Agrākajos gados ja, neviens daudz nediskutēja, iedeva skolas klasei, ja, katram pa grābeklim. Ja. Skolas teritorija bija sadalīta, nu, pieņemsim, ja, katrai klasei tankš, ja, un kārtībai būs būt. Nu, pašlaik pasaule vispār šumējās, nu, it kā zaļajā virzienā. Taču būtiskākais esot vienmēr situāciju izvērtēt, kur iespējams lapas atstāt, taču no piemēram namdurvju priekšas lapas nogrābt, lai neveidotos vizuāli nepievilcīga ainava. Ramons Zariņevs, Cēzars, RTV.